aikaa uuna takaa. Ja... Aukit lieskalt. Det känns campingvitt. Hej, trövet. Duschet. Nu, ko man te rādīs? Tur ir Adrijas jūra, Venecija. Venecija. Rikur ir Vērmalā, kur mēs bijām. Rikur tā upe ceļš iet ar Trento. Mēs bijām šeit. Stam šeit. Bijām Verona. Tu mēs par to upe braucam? Eku Gardas ezers. Gardas ezers. Mēs bijām šeit, Gardas ezerā. Tagad mēs aizbraucām. Nē, mēs šeit nogriezāmies. Un tad aizbraucām. Nā, ko te ir kāda vieta ar pazīstamu nosaukumu? Redazā. Kanazēja vismaz. Kanazēja ir rekur. Tā tad vēl mēs uz augšu. O, šeit 1450 metru augstu esam, ja? Jā. Tā es nāku? Jā. Aha, 100 km augstu mēs esam gandrīz. Un te ir marmalādes. Ir izskatās pēc marmalādiem? Nu, rītā skatīsimies, kas mums tur sanāk. Redzi, tajā Alpi, tajā pusē, kur Innsbruka ir snieglotieši, tie tādi nāk snieglotieši. Kur mēs te vēl Slovēnijā bijām, te ir? Viņš ir tie viskāds, kā tās te